lai pievērstu uzmanību tam, kā notiek krūts vēža ārstēšana Latvijā un mudinātu politiķus parakstīt onkoloģijas plānu ieviešanu, šodien pie ministru kabineta ēkas notiks rozā akcija. Līdzīgs pasākums pirms pāris dienām jau notika pie Saeimas nama. Pasākuma rīkotāja krūts vēža pacienšu atbalsta biedrība Vita norāda, ka daudzas no pērn ar krūts vēža miršajām sievietēm varētu dzīvot, ja vien viņām valsts atmaksātu efektīvākus medikamentus. Biedrības Vita vadītāja Irina Jaunuma esam šobrīd sazvanījuši. Labrīt! Labrīt! Labrīt, sakiet lūdzu, ko tad īsti vēlaties panākt ar šo rozā akciju, kas notiek šonadēļ jau otro reizi? Nu, pirmām kārtām mēs gribam iesniegt rokās ierēģiem un ministriem, kas nāk šorīt uz darbu, vēstuli, mūsu atklāto vēstuli uz rozā papīra, tātad rozā akcijas vēstuli. Mēs aicinām izglābt tās sievietes, kuras varēs strādāt 5 gadus ilgāk, nekā mēs tagad varam to izdarīt. Ja sieviete saslimst ar agresīvo formu un rodas metastāzes onkoloģijai viņas ķermenī, ir līdzekļi, kuri pagarina dzīvi par 5 gadiem. Latvija un Igaunija tādas ir pieejamas pie mums vēl pagaidām nē. Un mēs esam solidāri ar to, ka veselības ministrija kopā ar mūsu vadību cenšas dabūt finansējumu vispār veselības nozarei. Bet onkoloģija tā vajadzīga vēl akūtāk un vēl vairāk. Visvairāk varbūt noci par citām nozarēm, jo, ja jūs dzirdējāt Stradiņu slimnīcas operāciju zāles problēmas ar māsām, ar kadriem pie operāciju galdiem, māsas trūkst operācijās, tad onkoloģijas centrā šis deficīts bija jau 2 gadu garumā un nav brīnums, ka nomainīta valde Austrumu slimnīcu vadība. Tieši sakarā ar kadru problēmām un arī citām problēmām. Un gribu teikt tikai vienu statistiku, kas ir 14. Gadā izpētīja avīze diena. Mēs nesaņemām no onkoloģijas nomirušajiem pacientiem tikai nodokļos 300 miljonus eiro. Tātad 300 nenodzīvotie 93 tūkstoši gadi. Ja mēs to būtu ieņēmuši, tad tikai ap 15 miljoniem eiro ir nepieciešams tiem inovatīviem medikamentiem, kuri jau sen pazīstami Eiropā, lai mums būtu šie strādātāji, šīs sievietes, kuras grib dzīvot, strādāt, rūpēties par ģimenēm. Nu, jūs droši vien ar naudu mēģināt apelēt pie naudas, uzrunājot politiķus, taču faktiski ne jau tik daudz nenopelnītajā vai neieņemtajā naudā, bet tieši cilvēku dzīvībā ir lielākais svarīgums šajā visā. Tas ir nenovērtējams dārgums, tas tik tiešām ir, jo Latvijā no tikai 5 medikamenti iekļauti kompensēto zāļu sarakstā no 30 pazīstamiem mūsu kaimiņu valstīs. Un 4 reizes mazāk nekā Austrum Eiropas valstīs mēs saņemam tieši kompensējumu medikamentiem. Latvijā uz vienu iedzīvotāju ir 1000 eiro, Lietuvā ap 2000, a Čehija 3000 eiro uz vienu iedzīvotāju kompensē valsts, lai onkoloģijas pacienti varētu atveseļoties, turpināt dzīvot. Un tas arī mūsu biedrības mērķis, lai sabiedrība tic, ka vēzis ārstējama slimība.